Okay, čau visiem! Pie jums šodien Ingus un Prūsāks. Un šodien mēs jums parādīsim savus jaunos signature modeļus no Svītskena namām. Tādi ir divi, viens Roučam, viens man. Tagad ķersimies pie lietas. Uz kastītes jūs varēsiet izlasīt gan manu, gan arī Rouča storiju par to, kā mēs sākām spēlēt. Nezinu, kas ir Rouča kastītes, to jūs varēsiet izlasīt vēlāk. Visi mūsu iniciāļi, vārds, uzvārds uz kastītes, Prūsakam gan būs rakstīts Prūsaks. Tā viņi izstāst no aizmugures. Taisīsim vaļā. Savam setupam es izvēlējies pilnībā visu no kļavas koka, respektīvi kents, bumbiņa būs no kļavas, arī rado daļa, protams, būs no kļavas koka. Kāpēc šāda izvēle? Visiem pro modeļiem bija full maple setup, tāpēc es izvēlējos tieši šo variāciju. Lielākoties arī dēļ skaņas, kādu taisu kļavu pret kļavu. Jūs dzirdat ļoti patīkam skaņu, tādu skaņu nevar iegūt no viena cita setupa, ne no oša, ne no bīša, ne no kā cita. Tāpēc tāda bija mana izvēle. Būs mazliet grūtāk iespēlēt, bet tiklīdz iespēlēs, tas būs tā vērts. Tā, mazliet par krāsu uz tamas. Pat cik es biju tas džeskis, kad nāma atvilku uz Latviju, nolēmu, ka man obligāti ir vajadzīgs Latvijas karo krāsas savā kendamā. Tāpēc apakšā izvēlējos Latvijas karoga motīvu un augšā izvēlējos punktiņas. Kāda bija uz targetkendamām, zinu, ka Latvijā ļoti daudziem patika targetkendams, tāpēc arī lēmu par labu šī paša motīva pielietošana uz savas tamas augšā. Ļoti viegli trekot šo kendamu, apakšā viss ir tumšs sarkens ap caurumu uz tamas, kā būs ļoti viegli taisīt birdies, earth turns, vienalga kādus triks. Tālāk par kenu. Kens ir jaunajā boost formā, kas ir prime formas kens, diezgan pretty much prime formas kens, tikai ir mazliet uzbūstots ar steroidiem, respektīvi lielāka kausiņa, lielāks basecaps, apakšā ir balance holes, lai vieglāk taisīt lunar trikus, te būs mazāks svars iekšā. Uz vienu kausiņu mums būs QR codes, kur varēsiet atrast jaunāko informāciju par mani un Rouču. Rouču var būs tāds pats. Uz bīkapu sāniņā ir iegravēts mani iniciāļi IR, respektīvi, kā es domā, kas tāds ir, tad tur ir apgriezts I burts un apgriezts R burts, kā tu skaties, no kuras puses gribi. Apakšā, protams, Svītes logo un otrā pusē Keke logo. Tad tālāk, kas vēl? Jā, standartā nāk ar six finger striķīti, tāds pats vēl viens nāk arī līdz bonusā. Un, protams, arī uzlīmes, viena liela Svītes uzlīme. Un te būs mazāks manam modelim atbilstošas uzlīmes. Nu, Rouču, pastāsti par sevi. Tā, savam modelim galvenā krāsa, kā var redzēt, ir melna. Man patīk melns ļoti, ļoti. Ikdienā valkāju melnu, to arī atspoguļo mans signature modelis. Augšā ir dzeltens dots priekš trekošanas. Un apakša ir, teiksim, off-white. Es to sauktu par off-white. Baltas smilts. Baltas smilts. Tā fiks uzmanto tāds viņa izskatās. Lielajā kausiņā ir wavy zipsnis, kāds zina, kāds nezina, neaizmirsīsim par pirmsākumiem. Tāpat kā Ingus modelim standartā nāk sešpirkšu striķis. Tāpat kā Ingus modelim, mans QR kods, tur būs informācijā, linki uz video jaunāko, uz sociālajiem tīkliem, jeb kas, ko mēs gribam, jūs to redzēsiet, ja noskanēsiet QR kodu. Uz skena katrā pusē ir trīs mazi ļoti skaisti brīnišķīgi prūsaki. Man tad ļoti patīk tas dizaina elements, piedod arī mazliet tā kā gripu. Tāpat tās vienā pusē ir Keke logo un Svītes kroskeni. Protams, būs shapes, kā Ingus teica. Prime kens, tikai uzbūstots lielāki beveli, kapi, basecaps, viss. Skaisti. Šīs tie dāmas būs lunar mašīnas. Jā, tās ir lunar mašīnas. Tad this is it. Es vakardien jau spēlējot taisīju trikus, kādas nekad iepriekš neesmu uztaisījis. Un mazliet pa kastīti, Prūsaks, ļoti skaisti, un abas uzlīmes, viena ir lielā Svītes uzlīme, kurai pāri ir skraida Prūsaki, un arī atbilstošs mazo uzlīmīšu stikeršīts. Un, protams, striķīts arī sešu pirkstu, tā kā visiem patīk. Atšķirībā no Ingus modeļa, kas taisīts pilnībā no kļavas koka, es esmu izvēlējies kenu no kļavas, bet bumbiņa būs no beach, diškabarda,
viņu vienkāršāk iespēlēt, ātrāk varēs taisīt visus iemīļotos stāvu trikus, birds, stiltus, ar šo varēs visu. Un, protams, arī pagaidām tikai Pro Clear pārklājums. Vasarā labāk spēlēt ar Pro Clear pēc pieredzes, bet drīzumā arī spēlēt tikai ar Cushion Clear. Būs arī iespēja iegādāties Cushion Clear modeli. Meklē mūsu jaunās kendams cakekendam.com, mūsu veiklā Tallincielā 57B, kā arī sviskendams.com no 1. jūlija. Jo! Gang! Cut.